Esiet sveicināti Daugavas muzejā, vienīgajā muzejā visā Baltijā, kas ir veltīts upes vēsturei. Muzejs ir ļoti omulīgi iekārtojies Dolas muižas skaistajā ēkā, un tam apkārt plešās ainavisks parks, kurā ir vieta pastaigām, izziņai un dažādiem brīnumiem. Tā kā laipni aicināt šodien viņu iepazīt! Vai tas ir muzeja apmeklējums par upes vēsturi, vai tās ir pastaigas ainaviskajā muzeja teritorijā. Jebkurā gadījumā tas ir bagātīgs pieredzējums, jebkurā gada laikā, un dodies baudīt to kaut vai tūlīt pat. Es zināju, ka te pat Salaspilī var izbraukt ar kamanu suņu pajūgu. Ne tikai izbraukt, bet arī samīļot viņus, jo viņi ir ļoti draudzīgi. Nāc, kā piekšā, braucam! Ja meklē kaut ko aktīvu un ziemīgu, atbrauc iepazīsties un meties sniegotā piedzīvojumā ar šiem burvīgiem haskijiem. Būs trakot forši! Čau, Rasa! Prieks tevi šeit redzēt. Kur mēs atrodamies? Tas ir mans latviešu dizaina veikaliņš Salaspilī. Te ir māja ražotājiem Latvijas dizaina preces. Ja starp citu ļoti labi ideja dāvanām, varbūt grib paskatīties kaut ko. Ziemassvētkiem tieši laikā. Nu tad ejam. Ienākot šeit, var just, ka tuvojas svētki. Ja arī tu vēlies radošas un oriģināls dāvanas saviem mīļajiem, tad veikals Magoni būs īstā vieta, kur iedvesmoties un iegādāties Salaspils novadnieku darinājumus. Starp citu, arī ļoti garšīga kafija.